Šajā video pamācībā jūs uzzināsiet, kas ir e-pakalpojumi, kas ir tiešsaistes apmācība, kā IKT izmantot saziņā, kas ir virtuālās sabiedrības. Daudzus uzdevumus dators spēj paveikt labāk un ātrāk nekā cilvēks. Ar katru dienu datorsistēmas ienāk mūsu dzīvē vairāk un vairāk, piedāvājot ērtības, no kurām grūti atteikties. E-pakalpojums var saņemt tiešsaistē personīgi neierodoties iestādē vai institūcijā. Piemēram, internetbanka. Dod iespēju veikt norēķinus un pārlūkot finansu darījumus no jebkura internetam pieslēgta datora. E-komercija. Par e-komercijas plašāko nozari uzskata preču pirkšanu un pārdošanu internetā. Tās priekšrocība pretstatā tradicionālajai tirdzniecībai ir pieejamība un geogrāfisko attālumu ierobežojuma neesamība. Var nopirkt, pārdot preci Anglijā, pašam atrodoties viņā. E-pārvalde. Valsts institūciju pakalpojumi tiešsaistē. Piemēram, ienākumu un atskaišu iesniegšana tiešsaistē, izziņu saņemšana. Tiešsaistes apmācībā pasniedzējiem un studentam nav obligāti jāatrodas kopā telpā un laikā. Dažādu e-kursu piedāvājums ir liels. Šādas apmācību formas priekšrocības ir elastīga nodarbību laika plānošana, students un pasniedzējs nav piesaistīts noteiktai atrašanās vietai, uz interneta tehnoloģijām bāzētam mācību materiālam ir multivides raksturs, mazākas izmaksas, piemērotas personām ar kustību traucējumiem. Trūkumi. Studentam nav personiskās saskarsmes ar pasniedzēju. Teledarbs jeb tāldarbs aizstāja regulāru braukšanu uz darba vietu ar darbu mājās vai citur, nosūtot informāciju un dokumentus ar elektroniskiem sakaru līdzekļiem un izmantojot interneta tehnoloģijas. Pretstatā daudzām priekšrocībām ir viens būtisks trūkums – personisko attiecību trūkums ar darba vietas kolektīvu. Elektroniskais pasts ir ziņojumu pārsūtīšana datortīklos un internetā. Adresāts saņem ziņojumu praktiski uzreiz. Lai lietot e-pastu, jāiekārto sava pastkastīte kādā no e-pasta pakalpojumu servisiem. Pastkastīte aizsargāta ar lietotāja vārdu un paroli. Priekšrocības. E-pasta ziņojumu uzreiz var nosūtīt lielam skaitam adresātu. Ziņojumam var būt viens vai vairāki pielikumi failu veidā. Lietotājs savam e-pastam var piekļūt no jebkura datora ar interneta pieslēgumu. Nav jāizmanto papīrs. Ļoti niecīgas tiešās un netiešās izmaksas. Ziņojums iespējams saņemt uz mobilajām ierīcēm. Trūkumi. E-pasta priekšrocības izmanto surogāta pasta. Nevēlamā e-pasta ziņojuma sūtītāji un atbilstoši izveidoti datorvīrusi. Pielikuma faili var saturēt vīrusus. Tūlītēja ziņojuma apmaiņa atšķiras no e-pasta ar to, ka ziņojuma apmaiņa notiek tiešsaistē starp diviem vai vairākiem lietotājiem. Parasti izmanto speciālas programmas vai ziņojuma apmaiņas iespēju kādā programmā. Iespējams nosūtīt arī pielikumus failu veidā. Tehnoloģija Voice over IP izstrādāta, lai nodrošinātu balss telefonu līnijas pakalpojumus datortīklos un internetā. Lai arī sākotnēji bija problēmas ar sakaru kvalitāti, pieaugot interneta savienojumu stabilitātei un ātrumam, attīstoties programmatūrai, situācija uzlabojusies. Pašreiz tehnoloģiju iespējams izmantot ne tikai ar datoru, bet arī eksistē speciāli tālruņi. Ir uzņēmumi, kas piedāvā parastos telefonus un to pieslēgumu līnijas aizvietot ar Voice over IP tehnoloģiju. RSS
Satura vienkāršās indicēšanu izmanto, lai lietotājiem piegādātu weblapas saturu īsa apraksta veidā ar klikšķināmām saitēm uz pilno saturu. Par RSS satura esamību interneta vietnē liecina speciāla pārlūkprogrammas ikona vai grafiskais attēls lapas tekstā. Memoārs, jeb tiemekļa dienasgrāmata, ir interneta vietne, kur persona vai organizācija izvieto informāciju par noteiktu tematu vai tematiem. Informāciju var ievietot arī vietnes apmeklētāja memoāra īpašnieka noteiktajā formā. Ir daudz servisu, kur var reģistrēties pakalpojumu lietošanai bez maksas vai par nelielu maksu. Piekļuve memoāra satura veidošanai un rediģēšanai aizsargāta ar lietotāja vārdu un paroli. Podcasting ir internetā pieejama sagatavotu audio failu klausīšanās vai lejuplāde portatīvajā multivides failu atskaņošanas ierīcē. Parasti veido audio failu sērijas raidījumus. Audio faili tiek speciāli sagatavoti. Publicētājs izveido audio failus MP3 formātā un izvieto pieejamā serverī internetā. Tiek izveidots RSS fails, ko publicē internetā. RSS fails satur pamatinformāciju par audio failu, nosaukumu, aprakstu un saiti uz audio faila atrašanās vietu internetā. Lietotājs pārbauda RSS informāciju, atjauninot to. Lietotājs klausās failu ar klienta programmas palīdzību vai lejupielādē to. Virtuālā sabiedrība ir sabiedriskais jeb sociālais tiešsaistes tīkls, kas veidots izmantojot interneta vidi un tehnoloģijas. Lai izmantot šos pakalpojumus, parasti jāreģistrējas atbilstošajā vietnē. Piemēri. Interneta fórumi domu apmaiņai un kopīgai jautājumu apspriešanai. Tērzēšana tiešsaistē. Tiešsaistes vairāku dalībnieku spēles. Sociālo tīklu interneta vietnes ar sazarotām iespējām. Lietotāji var publicēt informāciju par sevi, videofailus, fotogrāfijas. Atcerieties, ka publicējot personiska rakstura informāciju internetā, var būt pieejama arī citiem konkrētā pakalpojuma lietotājiem, un to var indeksēt arī interneta meklēšanas servisi. Šajā video pamācībā jūs uzzinājāt, kas ir e-pakalpojumi, kas ir tiešsaistes apmācība, kā IKT izmantot saziņā un kas ir virtuālās sabiedrības.